Šonadēļ, sekojot līdzstrietē tehnoloģijas ziņām, tev ir iespēja uzzināt nevis par vienu jaunu telefonu modeli, bet par veseliem diviem. Ja iepriekšējais telefons, par kuru stāstīja, bija luksus klases telefons, tad šodienas galvenais varons ir no pasaulē labi pazīstamās kompānijas LG. Tātad LG savam jaunākajam mobilā telefonu konceptam ir devis nosaukumu Fluffer. Jāsaka, Fluffer ir tik tiešām padevies visai glīts un interesants. LG uzskata, ka viens no šī telefona lielākajiem plusiem ir tā mazais izmērs, kas tik tiešām ir svarīgs fakts tieši sievietēm, jo, kā mēs zinām, piemēram, iPhone ir visai grūti iemānīt šaurajās bikšu kabatās. Tātad uz telefona korpusa ir izvietota austiņa un pulkstenis. Jautās, kur ir tad tā ekrāns? Ekrāns ir telefona iekšpusē, kurš parādās brīdī, ka tu nospied uz korpusa esošo LG logotipu. Un telefons atverās divās daļās. Nu ko, gaidīsim jauno telefonu, parādamies veikalu plauktos. Personīgi es jau tagad varu iedomāties, cik forši būs spēlēt ar šo telefonu spēlīti. Sezam atveries!